Sveicināti! Esat laipni aicināti Baložos Uzvaras prospektā 25, kur mēs pārdodam dzīvokli ar privātmājas sajūtām. Dzīvokļa kopējā platība 140 kvadrātmetri. Pirmajā stāvā pēc plānojuma atrodas ieejas halle, kāpņu telpa, labierīcības, viesistaba, ēdamistaba un virtuve. Otrajā stāvā trīs guļamistabas, apvienota vannas istaba ar vannu. Divām guļamistabām franču balkoni, vienai guļamistabai loģija. Apkure gāzes katls visai ēkai, arī dzīvoklis neprasa papildus ieguldījumus. Attīstīta infrastruktūra. Sazināmies par šī dzīvokļa apskati.